Topošā koalīcija Latviju vēlas redzēt kā latvisku, labklājīgu un iekļaujošu Eiropas valsti. Par to vienojās potenciālie koalīcijas partneri. Partiju pārstāvji pārunāja darāmos darbus, to risinājumus, kā arī principus un vērtības. Partijām tuvākajā laikā jāvienojas arī par ministru portfeļu sadalījumu. Turpina Madara Līcīte. Šodien tiekoties nākamajiem valdības partneriem, galvenais akcents likts uz topošās valdības pamatdokumentu sagatavošanu. Izdevies vienoties par koalīcijas līguma projektu un sākt valdības deklarācijas izstrādi. Nākamās valdības uzdevumi pušot apkopoti konspektīvā dokumentā ar pielikumu par darāmajiem darbiem vēl šogad un ilgākā laika periodā. Ir skaidrs, ka šai valdībā būs ārkārtīgi daudz jautājumu, kas ir jārisina tūlīt. Tie paliek, protams, nemainīgi, kādā veidā mēs attīstam tātad mūsu valsti un cenšamies sasniegt šo labklājības līmeni, lai mums gan uzlabotos pieejamība veselībai, gan mums uzlabotos arī saturs izglītībā. Īstermiņu uzdevumu lokā būtu vienošanās par nākamā gada budžetu un prioritātēm, elektroenerģijas sadales tarifu pieaugumu pārskatīšanas iespējas, kā arī citi inflācija ierobežojoši pasākumi. Savukārt ilgtermiņu uzdevumu būtu turpināt sāktās reformas izglītības un veselības aprūpes jomās, valsts austrumu robežas ātrāka izbūve un citi pienākumi. Valdības uzdevumu plānam būtu jāatspoguļo vēlme uzlabot sabiedrības uzticību ministru kabinetam. Īpaši svarīgi uzlabot sabiedrības atbalstu valdībai un parlamentam, un to var panākt tikai un vienīgi parādot reālu rīcību un atbildot tiem jautājumiem, kas cilvēku dzīvēs svarīgi – elektrības tarifi, šie banku maksājumi, dzīves dārdzība. Un tas, ko mēs pozitīvi vērtējam, ka šajās sarunās, kurās mēs šobrīd pavadām laiku, mēs redzam, ka tā ir profesionāla komanda, kas tik tiešām arī runā, kādā veidā risināt tieši šos jautājumus. Partijām tuvākajā laikā jāvienojas par atbildības jomu sadali. Oficiāls vienošanās vēl nav, bet notiekot neformālas sarunas. Nevajadzētu būt situācijai, kur noteikts ministrijas pieder noteiktām partijām. Es esmu pārliecināts, ka ja mūsu vidū ir izpratni, un es tiešām domāju, ka izpratni ir attiecībā uz šīm prioritātēm, varu atkārtot, tās ir drošība, veselība un izglītība, tad mūsuprāt šis ir pats svarīgākais, ko šajā brīdī sabiedrība arī panāk. Saskaņā ar Siliņas rosinājumu, zaļzemnieki neuzņemtos atbildību par iekšlietu, tieslietu un aizsardzības jomām, kas arī minēts kā viens no risinājumiem, lai mazinātu publiski daudz izteiktās bažas par ASV sankcijām pakļautā Aivara Lemberga ietekmes atjaunošanos uz valdības darbu. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.